Kas tev palīdzēt? Čau, Jāni! Čau, Jāni! Man kaut kas teica, ka nezinot, kā tu izskaties. Tagad es parādīšu. Jā. Jūri atparādi. Jūri jau zina kaut ko. Jānis gan nomazgājis. Jānis vistīrāk. Nogaidījies? Un kā sajūta? Braukšanas vaina. Uz Igauniju, ja? Tev būs baigi vēl Ventspilī? Ko man steigties? Dabūs ar keģiku pabraukt. Ko man steigties? Šito, jā, tu atbrauks man pārmetīsim mantas un laidīsim. Vēl iesapildās, vai ne? Nu, čau, čau, mēs divas mašīnas sakrāvāmies uz Hammerfestu. Mums te notiek baigās maiņas, lai mēs varētu visu paspēt aizvest. Ko tagad mūs nu man līdzbraucējs Bračka brauc, bet viņš izkāpa bišķārā. Un, respektīvi bija tā, ka aizbrauc pēc mašīnas viens cilvēks, savāca kopā ar šoferi, lai šoferis var taisīt paudzi. Pēc tam, kad mēs atbraucām, viņš atbrauc mājās, izkrāvās, un mēs tagad braucam ar citu šoferi, braucam atpakaļ uz Tallinu, un tad viņš kāps tajā vieglajā mašīnā, ko atstāja tas otrs šoferis. Nu, baigi sarežģīt, bet viss ir saorganizēts un viss notiek. Tā kā jā, brauksim uz ziemeļiem, skatīsimies, kāds būs laiks, kas ko kā, un jā, tad jau skatāmies. Būs, kas nebūs. Sniegi tur ir, plosās puteņi tur tagad. Un mēs tieši trāpīsim uz īsto brīdi, jā. Kā vienā? Te kaut kādi... Cik būs cipars? Es nezinu, jā, no galvas. Aptuveni. Pat cik tu iepildīsies, Juri? Pusotru? Tad ir jāri. Nē, nu... 6. Tu esi tā kā šokā, ka smagajos tik daudz degvielēt? Nu, cilvēki, kas brauc ar vieglajām mašīnām, redz šokē tikai pa cipariem, kas notiek. Kas mums bākās ir. Bet mēs tūlīt visi ēdīsim hotdogus pa eiro. Un dzersim kafijas pa vēl 1 eiro. Komentāri? Vēl nav. Vēl nav? Jānīt, kā tev tur iet? Tu te nesamaksāji? Nē, es pa daru. Šī te nemaksā ar karti, jāmaksā iekšā, lai mēs varam dabūt bulciņus. Vai tu samaksāji jau? Jā. Bļā! Ko tu netēji? Man pīkstuļi. Viss man jāliek pīkstulis YouTube atkal būs. Es pateicu lamvārdu. Kas piedara? Nu, Jančuk, mums tik jāiet hotdogs un kafija. Tev sprādzi piekabēja vienā pusē vaļā, bet aiztaisīšu. Es būšu labs cilvēks. Viens tīrs, viens netīrs. Labā pusē? Tavā pusē, šoferu pusē. Jā, re, ko viņš ir. O, šitā smukāk. Jurim vēl ir no ziemeļiem somu smilts. Andi! Atnāc apsties, tu prasīji, kāpēc stikli sadauzīt. Atnāc čurpu. Atnāc čurpu. Tur vēl pusstundu liest degvielu. Redzi? Tas viss ir atrasts no ziemeļiem, tā viss smilts. Un tad tāpēc nebrīdies, kad ir stikli punktos un pirmkārt viņiem radzis lido ārā no riepām, kad vieglais tevi apdzina. Un otrkārt, visu šitā šņaga, rupi sakot, neizkrāpē krāsu. Vai ne, Jānīs? Kas nedeg? Tas viens. Tev? Tev. Šitam? Jā. Kurai piekabēji? Šindai. Kas nedeg? Atpakaļgaita? Lukturīts. Tas tev Jurim jāsaka? Ieslēdz parādu. Juri, tev nedegot viens lukturīts atpakaļgaitas. Es skatījos tur... Zaļais ir iekšā viņu. Jā, varbūt tur zaļais ir iekšā, jo vados viss ir kārtībā. Noteikti, ka zaļais. Tur ir jāpamāna, nu man vajag šito te... Tests skrūvgrieznīšu. Un iebalst iekšā paprovēt, bet tur štraums pienāk. Spuldzīti jāieliek tāpat ir. Man taču ir... Tās sānos dugās tās spuldzīti. Man ir taču pareizi tie LV. Nu, tur ieliec plus un mīnus skaidrs uzreiz. Ir, nav. Nu, cik būs? Štuka. Es domāju, ka būs vairāk. Vairāk? Viņam jau patukšas bāgas ir. Oi. Davai ejam ūdeni nopirkt tikmēr. Pagaid.
Ko ceki? Izbeidzot to pistoli jānoliek grāpakaļ un lai viņi otrās pildīt. Izbeidzās pistoli. Es vinnēju. Nē, vēl jau nav viss. Kā nav? Pagaidz, paņemšu Kur tu vēlies? Nu, tajā bākā. Tas jau nav viss vēl. Jā, vēl, man jānoliek viņa vietā un sopri jālē. Jā. Vēl jau tā bāk jāpilē. Viņš nedod ārā viņš. Un tagad jābūt ir. Apstāvēt. Noskaidrīt, ko tu vajag. Saprot, viss sarežģīti. Bet šito summē klāt tam, ko saliesot. Beigām atmāt, ne? To brigāde ēda. Un iet iepirkties. Paičonu reisam. Un ko esam Tallinā? Jāpārkāp mašīnās. Jānomaina. Es tieši griezu skaļāk. Sorry, brālī. Izņemsim čipu un kāpsim otrā mašīnā. Jurīts brauks ar savējo. Tā, mums ir jāsanies mantas daudz. Wow! Šodien vēl uzkāpsim uz kuģi. Jā, bišķi vēl pabrauksim un tad jau lielais darbs rītdien. Kāds? Jā. Iesim, izņemsim biļetes, lai varam braukt iekšā. Kopī. Ko? Kopī. Aha. Parāda savus personiskos datus, lai es varu pierakstīt. Es to māc uzrakstīju. Personas kodu. Aņģi. Tā, vot Jūris mūs liek ārā no mašīnas. Mums vēl Jānim jādod drēbes te un mantas. Juris nav apmierināts, jo reku brālis sačakarēja aizkariņus sānu no salocīt kā vajag. Juri, komentāri pa sānu aizkariņiem pēc Anda sēdēšanas. Ļoti slikti. Ļoti slikti. Jā. Pareizs laiks 00:34. Andi komentāri? 00:34. Jā. Iepeldējām Helsinkos. Mums ir 46 minūtes laika aizbraukt līdz pārkingam. Jā, un liksimies, ko viņš šāda to, ka jāpagaid, lai izbrauc, jo kuģis ir uz vienu pusi mažu mašīnu.
būs jānostāv vēl 7-8 stundas un tad rītdien startēs. Jaunīts Artikāra. Un svešais Tikāra. Kāds ledus parād, paņem, pafilmē kāds ostā ledus vēl tie, kas nezinu. Gaismu neslēdz. Izslēdz gaismu. Labrīt! Man ir bijis apsargs, kurš no 6 augšā. Mums ir jāstāv vēl 40 minūtes. Jātaisa brokastis. Te ir cilvēks, kam miegs nenāk. Somijā ir pretīgs laiks. Līs lietus, apmācies, pretīgs laiks. Jā. Kā iet mums? Mums vēl ir 1300 km līdz galam. Laiciņš ir interesants. Braucam, skatāmies Vadimam TikTok online. Andi, komentāri. Pats, ne? Jā, laidiņš ārā vēl. Jā. Vēl jāpabrauc un tad jau stāsimies uz pirmo pauzi. Tā, kur mēs esam? Mēs esam kaut kur Somijā. Nu, žuļiki. Tev varbūt to gaisu mums vajag apstīties pēc tam, kad taisīs lielāku pauzi. Viņam? Nu, priekš pareizi. Ko apstīties? Gaisu? Gaisu tam beņķi. Nu. Un šeit viņam kaut kas pakaļbraucot. Tev ir apnicis tik tāli jau. Viņam apnicis. Viņam? Jā. Es tur visu podziņas izpildīju, bet nekad neprāvāt. Jūs mēģināt deklarācijas izprintēt? Sākušies šitie te biotolites uz ceļiem. Nu, reku jau. Nu kā, nu pa pavasaris nāk un jau brauc jau. Bet laiciņš pretīgs. Tā labi iesim. Cik tu minūtes pauzi taisīs? 45. Oho. Normāls ziņu O, jau mācās, jau ziņo, cik jāteic. 10 pa visu jau paņemt. 10 pa virs. Mums kārtējā pietura. 0 grādi. Brālīt, kā jūties? Fantastiski. Jā, te mēs skatījāmies laika ziņas sola, ka tagad būs labs laiks. Bet mūsu mīļajā Hammerfestā plosās puteņi. Un tā jau rītdien mēs dabūsim sniegotos ceļus. Šodien izstāst, ka diez vai. Rīt dabūsim, jā. Jā. Iesim izprintēt deklarācijas priekš muitas, jo tagad tik deklarācijas saņēmām. Fantastika. Un mēs atkal ēdam. Atkal labu apetīti visiem. Nu, ko mēs atkal vīlējam? Mums ir palikuši 1050 km, rupi sakot. Vadims tikko ārā atsūtīja, kad aiz Altas, kur ir tas pacēlums, tur viss ir baigi slikti. Jā, ir izsludinātas, tur baigās vēja brāzmas. Viss slikti ir. Bet labās ziņas ir tādas, ka ir patstāvīgs mīnus. Kad patstāvīgs mīnus, tas nozīmē, kad sniedziņš ir irdens, nevis viņš ir ledū. Tā kā skatīsimies, rīt mums jau tas sola, kad būs sniegi ar mums pa ceļam. Pagaidām ir ideāli, saulīte spīd, viss ir labi. Bet izstās jau laikam, ka šoreiz bez ķēdēm mēs neiztiksim. Bet tā kā mums līdzi ir galvenais ķēžu licējs, zilās zeķītēs,
nozīmē, ka viss ir ideāli. Vai neņi? Stabils. Stabili. Kādā vei? Esam tikuši līdz polārajam lokam. Romantika. Pabrauksim te uz citu vietu. Un Bračka aizgāja, viņam vajag nopildēt, ka viņš ir te ticis līdz šajienai. Mēs pabrauksim bišķi tālāk, tur liksimies mierā, un te jau rītdien sāksies jautrība uz Norgi. Noparkojāmies. Ir augsts, -8, sniegs ir daudz. Visi super. Labs rīts! Mums ir -18. Cepjam brokastis. Privātais pavārs. Viss notiek. Ārē baigi augsts. Riktīgi ziema vēl. Forši. Svaigs gaiss. Romantika. Tuvojamies pamazām Norvēģu robežai. Cīši brauc te. Te vēl ziemas prieki notiek. Pusmetrīgs sniegs. Izkruta, ne? Pilnas pļavas ar šitiem. Viņiem jau te fantastika ir. Pusmetrīgs sniegs. Kas ir internetā? Nu, te tāds maza bodīta suvenīra. Tu esi bijis kādreiz, Jurijs? Nē, šitā, ne. Tur Pilpis arī es bijis tur tajā uz robežas. Jā. Pie tā nesties, tur žodis šausmīgais veikals. Jā, tur ir labs veikals, pilns visādiem Man jau patīk šitie ziemeļu veikaliņi. Un tur, starp citu, ka brauksim atpakaļ uz turieni krauties, tur būs nažu veikals viens ļoti labs. Man naži patīk, jā. Man naži patīk. Vai ko ir? Silti apģērbi, -52 grādi. Labi, mums jau vasara, bet Jurijs nopirka vienu, viņš atļāvās nožēlot priekš sevis šoreiz. Smuku. Skaistulis. Šitie labi ir silti. Šitie arī tā kā tajā dambest, kur viņi ir šiem zoltiem ģimnes taigā. Jā, nu jā. Nu, tu tagad nopirkši tādu cimstu, tu būs riktīgs vietējais, tu uzreiz jau esi. Man arī kauboja cepuri kaut kādu. Šitā darīju tad ir. Te jau džemperīši šitā. Man personīgi, ja godīgi, šitie rāvēslēdiem patīk labāk nekā parasti. Šitie labiņi, ādiņa. Labi cimdi. Braucam. Es tev nākošu gadu nevedīšu šajien. Tu es Juri atbraukšu. Ar Juri atbraukšu? Juri dzirdēji? Redz, kur itīgi ir cimdi. Kvadrīgi cimdi. Nē, kvadrīgi, bet tie sniega muči.
Pirks var izlikt ārā. Uzpīpēt vai? Uzpīpēt. Cik viņam ticen? 40 eiro. 40 eiro. 40 eiro? Bet zini, kā tu viņus nopērc? Un ja nepazaudē, tad ir Ja labi. nepazaudē, tad tas ir cik sadā? Ja nepazaudē. Oi. Nu ko, brauksim uz robežu, tīpēc pēc Nē, kā vietējie dzīvē atbrauc. Noparkojās, ieiet kafīņu, pats ar bulciņus uzvērt. Viss notiekās. Mēs jau ar tā kā vietējie atbraucam, noparkojamies. Gandrīz bulciņus uzvedam, nē, bet nopērkam džemperīšu. Vai ne, Jurīt? Nu jā, Kā ziemeļos vēl cilvēki izbauda sniegu un visu. Un brīvdiena. Tā, nu mēs esam Altā. Vēl mums esam 40 kilometri. Ceļš ir ledu, bet labi, kad ir malējās līnijas, pa kurām pabrauc, bet risas ir pilnīgā ledu. Krāva viegla, slīd labi. Kaut kā tā mēs cīnamies. Es tevi redzu, Jurīt. Nu, seksa ķēdēm netikām augšā. Domājām, ka ir tikai sniegs. Nu tā, bet te ir... To mēs sapratām tikai tā, ka jau braucām augšā. Tā kā Juris stumjās atpakaļ. Un liekam ķēdēs. Viņš viņu ieslēdz. Tā ir tā taisīta. Tā ir taisīta. Tā, vēl. Šitajā man dot rungā. Tev savilcēja līdzi? Man ir jau tāda. Tie melni. Nē, man ir tie... Tā tur varēja izlaist visu kūkojumu. Ir. Bet tur... Nu, pārba. Visi posmi ir. Meti pirši. Pat uz trešo dalu. Labi. Tagad šito Jā, šoreiz sadirsām pasākumu riktīgi. Laicīgi neuzlikām ķēdes, man tagad jāpārspriego šitās ir. Uzrāpsimies kalnā augšā un tad mēģināsim visu no jauna. Stāsts bija par to, ka braucām, tur lejā ceļš bija labs. Redzējām, kad ir kamerās, kad ir sniedziņš. Te ir 8% cēlums. Un beigās izrādījās, ka tas kalns, viss cēlums ir... Nu, visi... Neviena vieta, kur aizsirties nav, pilnīgs ledus.
Svars mums nav liels, svars mums ir tikai 4 tonnas piekaba. Līdz ar to, jā, veiksmīgi noripojām lejā līdz kabatai. Kaut kādu 500 metri kaut kāda sanāca ripot. Nebija tik traki, tur vienkārši līkumi ir līkumi. Un baigi slīdēja, baigi bija tā, ka, lai neieroja tajā margā, nu jau pilnīgi sledus. Jurijs tur mokās, tu tieši viņam palīgā nospriegoši šito savu ķēdīti un baigai sazars mums te ir. Ej, tu nost Eiropā, jūs varat kaut ko tādu dabūt? Nu, netek, nu. Tas baigā dabā. -10 grādos. Romantika, ko ne? Labs, labs. Gan jau tiksim augšā, tūlīt saliksim ķēdes un mēģinās noķert kadriņu, kā brauc un kalnā. Viņam viss būs labi. Turās. Tev ir brīvas rokas? Vari paņemt zirnīšu. Es paņemšu salātiņus, krūzīt. Iesim pie Jurīša. Tā, pagaidiet. Situācija. Situācija ir tāda, ka mēs esam vēl 80 km no izkraušanās, bet mums ir ķēdes virsū un mums ir palicis mazs braukšanas laika. Līdz ar to mēs varbūt nepaspēsim, jo ar ķēdēm baigi gasēt. Jā. Bet pārējais viss ir labi. No kalna nogājām lejā labi. Uzgājām augšā beigās labi. Šoreiz mūsu vaina reāli ir tāda, ka mēs... Tā Jurim ir vaļīga ķēde. Jep. Lai gan. Nu, ko jau vajadzētu, kas varētu iebast. Jā. Ko es to stāstīju? Nu mūsu pašu vaina, jā, ka mēs uzreiz neuzlikām ķēdes. Šoreiz esam vainīgi mēs. Čau, Jurīt! Šoreiz mēs paši vainīgi. Šoreiz mēs esam pilnīgi paši vainīgi. Bet, nu, nevarēja jau zināt, ka būs tik. Es jau viens būtu braucis, es točni būtu līdz visu. Jā. Nopietni. Nē, dzirdiet, tagad es būšu vainīgs. Nē, tur nebūtu. Vienkārši es būtu točni līdz, jo tāpēc, ka toreiz man bija šitas kaut kas līdzīgs, kad es braucu uz to. Tur arī, kad būs... Uz kurien tu brauc? Uz to, kaut kur arī es tur braucu un... Tā, kur tur bija. Dzersim kafiju. Jurītim vēl ir. Paga, Jurītā te nav? Šāds skaistums. Ritīga māja uz ritīm. Oi. Jurīt, adrenalīns bija bišķīt? Nu, nebija. Nē? Kas bija? Bija, kā lai saka? Dusma bija, ne? Nu jā, dusma bija, ka tur pietrūka tur pāris metri. Bet es tāpat nebūtu ticis. Es paliku jau ļoti laicīgi. Kā tur nometās, jā? Jā, man ļoti. Bet ir šitam kaut kā nekstam, es saku, es toreiz, ka pirmo reisu braucu ar viņu, viņš brēc savādāk viņam. Es nezinu, viņam nevar būt, ka ir riteņa formula dažādāk, ka nav bišķi tālāk uz aizmuguri. Nē, viņi
Viņi toreiz, rekus, man ir jokaidīt. Vēl šitos varam uzkostas. O, pīrādziņi vēl. Ko viņi? Viņi skārījā toreiz teica, ka tas tilts ir savādāks, ka viņš ir jauns vispār tilts. Cits nav vairs tā kā šitiem iepriekšējiem. Tur droši vien kaut kāds viņam ir tā, tas kaut kas tur savādāks. Cik kafiju likt? Nezinu, cik mēs Es nezinu. Pagad, tu jau, man šitā var vienkārši nevajag. Tā. Sūta ūdeni, lai es... Mums vēl paliek Nē, viņš uzreiz te izšķaidīs, lai viņš... līdz Hammerfestē vēl. Viņš te uzreiz savuks. Uj, mums jau ir aiz Hammerfestas. Vēl aiz? Yes. Nu, man rāda... 81 km. Tev jau nav īstās koordinātas vēl. Jā, man rāda. Es tev ievadīšu tīt īstās koordinātas. Jā. Vēl 81 km? Vēl 81 km, jā. Mēs to nevaram aizbraukt. Mēs šodien nevaram aizbraukt. Nu labi, tur galiņš paliks. No. Bet jāstāsta kaut kur pie parkingas palikt. Nē, ka tur būs. Pēc tam uz tā 94. ceļa tur būs. Nu redzi? Skatiet. Reku jau vēl būs šitie te visi līkumi, nu. Nu, jā. Un tur teica, ka, ārēsot ledus. Un ar mūsu svaru visus, mēs tā paķēdzi dabūsim, tā kā lēnām brauksim. Tā arī šitais reģions arī tas trakākais ziemas reģions šeit, Nē. Visa piekasta. Viss šitais, te? Un uz leju vēl. Kur ir Bergeni, nu kā, tur jau ir kalni. Pašā lejā arī ir vidusdaļa. Tur jau ir kalnu pāries, tur viss ar tad sniegā vaiprātīgā. Nu jā, kur viņi gan jau, viņiem tā Murmanskā blakus ir. Viņi to arī grib, un Sanpēter, nu viņiem jau te, šito visu gan reģionu, viņi arī stiprina. Tā nu labs rīts, šorīt mostamies. Laiks ir gan iepriecinošs, gan nav iepriecinošs. Puteņo ir skaisti, bet mums vēl ir dafigā ko braukt. Līdz izkraušanai ir 40. Man kaut kas prasīja, kaut kas teica, kāpēc es ņemu nost augšējos brizgavikus. Šoreiz tāpēc, ka mums visām mašīnām brizgaviki ir zemie. Un tad ir jābrauc ar paceltām paduškām, ja brizgaviki vienkārši sanāk, ka ļoti liels gabals ir jābrauc. Un negribās lielo gabalu braukt ar paceltām paduškām. Tā kā tur ir tas iemesls. Bet jā, zinu, ja plīs ķēde, viss slikti. Labāk, kad ir augšuņi. Cerēsim, ka neplīsīs ķēde. Nu ko, esam pie izkraušanās, bet mūs ārā nekrauj jau vairākas stundas te. Tā bija problēmas tikt iekšā, tagad reku traktors šķūrē mums ceļu ārā. Jā, ir nenormāli sasniedzis un turpina nenormāli snikt, jā. Tad izkrausimies un tam mums jāmēģina ir tikt no šeienes ārā. Jaunumi nekādi, bet snieg fantastiski. Romantika. Gan dod virsū ceļu. Stāvus es te ar 8. pedāli. Nu ko? Izkrāvāmies
laižam mājītais. Tad pa ceļam vēl jāsakraujās, plus vēl jātiek ārā no šitienes. Andi, kādu pašu tu jūt? Fantastiski, ja braucam ēstīgi. Braucam, jā. Nobraucām pirmos 5 kilometrus un jau policija reku tur stāv. Ceļš ir bloķēts, kaut kas ir noticis. Vietējie saka, ka šitā ir viņiem nebijusi dabas parādība. Kad tik traki, tas sola vēl 2 dienas šitādu. Tā kā jā. Ko uzzaidām bišķi vakariņas. Vēl bišķi pabrauksim Pāļasku. Un tā jau metīsimies mierā un pabrauksim. Ko? Atbraucām krauties. Rīt krausim dēļus laicīgi. Laicīgi var statīt siksnas rullītī, lai var pārmest pārdes. Nozīmē, ka mēs rītdien baigi ātri varēsim visu sakraut. Mēs tā ceram. Ir laiks pirms vakariņām. Tikko bijām Laidlā, sapirkām paiku. Iesim pie Jura tusiņu taisīt, bet diemžēl nenofilmējām to. Bet tusiņu mēs nofilmēsim. Reku mūsu ķēdīts vareni izturēja ļoti daudz kilometrus un ir dzīves. Tā kā laiks ir, var ņemt sarulēt, lai rītdien var mest pār jumtam. Parād, cik ātri var uztīt. Līdz pātrinājumu ieslēgt. Kā montēs? Kā montēs, Uzsalis mazliet.
tas sasā. Vispār neiet. Mums ir profesionāls filmētājs šoreiz. Tagad būs pātrinājums, viss baigi ātri notiksies tā. Lai jums nav jāskatās. O, mums būs salurietis. No rīta -5. Koronīte. Apmaksāta reklāma, vai ne? Bet plus taču šī tā, pa dienu, ne? 6. Nu, tas ir šeit. Šeit, jā. Plusi? Nu, šeit. No rīta rekuma pa nakti ir -6 augstākais. Jā. Un tad paliek jau siltāks. Pa dienu 0 + 1. Tad jau normāli. Nu, es līdz 6. Bet mums jau te, man liekas, ka vispār nebūs nekāda problēma. Nu jau, jā, nu jau mēs lieli vīri. Nē, šeit vispār redzēt, viss ir tīrs. Laika prognozes. Viss būs tīrs rīt. Tagad jau arī smuki tīrs. Kas augšā, kur mēs bijām? Es nezinu. Man nerāda, es esmu ārpus kartas uzsēšanas zonas. Vakar viņam, nē, tur tagad reku nerāda neko. Tev tikai saulēno daļu rāda. Rītā.